Re, viss ēters ir te! Tas ir ļoti grūts lēmums, saka mūsu uzrunātās ukraiņu bērnu mammas, kuru atvases šobrīd atrodas Kuldīgas novadā un kopā ar volejbola komandu uz Latviju devušies bez vecākiem. Nokļūstot Latvijā par bērnu ārkārtas aizbildnēm, kļuvušas abas komandas pavadonis, treneru palīdze un viena no bērnu mammām. Šobrīd ārkārtas aizbildņi Latvijā jau ir ap 500 Ukrainas bēgļu bērniem. Kuldīgas sporta hallē notiek volejbola treniņš jau otro nedēļu līdzās kuldīdzniekiem. Trenējas arī ukraiņu komanda no Žitomirs. Komandas trenerim Vadimam Kravčenko bija jāpaliek Ukrainā. Kopā ar 13 puišiem, kuri pārsvarā ir 12 gadus veci, atbraukusi viņa palīdze un viena zēna mamma. Lai bērni bez vecākiem varētu izceļot no Ukrainas, pavadonis saņēmušas notariāli apstiprināts pilnvars. Tomēr Latvijas likumdošana paredz, ka bērniem ir jābūt likumiskam pārstāvim, un tāpēc viņas kļūšas par ārkārtas aizbildnēm. Bāriņtiesa ļoti labvēlīga bija pret mums. Visus likumus izskaidroja saprotami. Sapratām, ka neko sliktu mums nevēl, ka mums tas ir jāizdara, lai viss būtu pēc noteikumiem, pēc likuma. Sakarus ar bērnu vecākiem mēs, protams, uzturam. Visu, kas te notiek ar bērniem, es fiksēju fotogrāfijās un rakstu ar vārdiem. Dodu viņiem iespēju redzēt bērnus. Mūsu uzrunātie jauno volejbolistu vecāki atzīst, ka dažādu pienākumu un patriotismu dēļ palikuši Ukrainā. Lēmums bērnu tomēr sūtīt kopā ar komandu uz Latviju bijis ļoti grūts un pārdomāts. Jau tad, kad notika sagatavošanās, lai bērnus izvestu, mums atkal bija spēcīgi sprādzieni. Mēs atkal bijām pagrabā bērnu ciemīga. Kad trauksme beidzās, es viņu modināju, ko viņš pagrabā gulēs. Uzejam augšā un burtiski pēc 15 minūtēm atkal trauksme un atkal ir draudi. Tad es sapratu, ka sevi pieķeru pie domas, ka ātrāk viņš varētu braukt prom, lai nedzirdētu tos sprādzienus, neskraidītu pa tiem pagrabiem, lai viņš vienkārši paliktu dzīves. Bet mēs turēsimies un 100% nav ne mazāko šaubu, ka būs labi un ar kādiem iekšējiem spēkiem turēsim šo pilsētu un valsti. Mammas atzīst, ka uzticas arī Latvijas sistēmai un saprot, kāpēc viņu bērniem ir nepieciešams ārkārtas aizbildnis. Jā, mēs esam ļoti apmierināti. Bērns stāsta, ka Latvija sniedz lielu palīdzību. Tā ir ēdināšana, medicīniskā palīdzība. Bērnam spēlējot volejbolu sanāca kopā ar puišiem nokrist un viņam bija jāliek ģipsis. Es biju izbrīnīta, ka pat tik sniegt bezmaksas medicīniskā palīdzība. Mūsu valstī nekā tāda nav, saprotiet. Tāpēc man bija ļoti patīkami dzirdēt no bērna, ka tiešām ir labi cilvēki, kas var palīdzēt. Pēc dokumentu iesniegšanas ārkārtas aizbildnība tiek piešķirta divu darba dienu laikā. Kopš 16. Marta, kad šāda norma tika ieviesta, līdz 8. aprīlim, tātad nepilnu mēnešu laikā, ārkārtas aizbildnība nodibināta 497 bērniem. 90% gadījumu par šādiem bērnu pārstāvjiem kļūst Ukrainas civiliedzīvotāji, kas ieradušies kopā ar viņiem, piemēram, vecmāmiņas, kaimiņi, draugi. Pārējie procenti ir Latvijas iedzīvotāji, pie kuriem bērni tiek atvesti. Ir situācijas, kur atbrauc mamma ar bērniem uz Latviju, šeit atstājoties saviem paziņām vai radiem un pati dodās uz Ukrainu, jo, piemēram, situācija, kur tētis ir karavīrs, savukārt mamma ir mediķis, nu skaidrs, ka šeit Latvijā neviens no viņiem nevarētu atrasties. Ja tomēr nav neviena, ka šādā ceļā uzņemtos atbildību par Latvijā nokļuvušu Ukrainas bēgļu bērnu, tad vispirms to piedāvātu jau Latvijā esošajām reģistrētajām audžu ģimenēm, aizbildņiem vai viesģimenēm. Pēc kara sākuma pastiprinājusies arī iedzīvotāju interese, kā kļūt par aizbildņiem, tieši lai palīdzētu Ukrainas bērniem, apstiprina inspekcijā. Ieva Benevelda, Lans Peršavits, Skrundas televīzija.